Aktīvs veselīgs dzīvesveids un sportiskā gara uzturēšana, kā arī iespēja bez maksas instruktora vadībā iepazīt orientēšanās sportu, ir nu pat Madonā Vādzola ezera apkārtnē aizvadīto sacensību Mežs ir tavs stadions galvenais iegūms, ko neraugoties uz valdošo karstumu izmantoja vairāk kā 110 dalībnieku. Šodien liels karstums, bet veicās labi. Priekš tā, ka ļoti karsts kalni arī lieli. Bet daudz nekļūdījās. Orientēšanos par savu sporta veidu Urna sauc jau kopš pusaudžu gadiem. Savulaik bijusi Latvijas valsts izlases dalībniece nu priecājas par Latvijas orientēšanās federācijas un Latvijas valsts mežu koprojekta doto iespēju ikvienam ļauties fiziskām aktivitātēm dabā. Man liekas ļoti, ļoti jauka ideja, it sevišķi ģimenēm, kam ir bērni, pavadīt laiku vienu otrdienas vakaru, pavadīt kopā visiem, svaigā gaisā un plus vēl arī kaut ko jaunu iemācīties. Daudziem. Mūsdienās, nu, varbūt lauku cilvēkam ne, bet lielai daļai darbs ir saistīts ar diezgan mazu fizisko slodzi. Šeit var atmest kautrību, jo paņemu karti aizvēju mežā, neviens nevedz, cik es apaļš vai cik nesportisks var būt pirmajā brīdī, bet pēc tam ilgāk kustoties staigājot attiecīgi. Visiem iepatiksies. Šogad aprit 50 gadi, kopš skolotājs pats nodarbojas ar orientēšanos. Savukārt, kā trenerim Vestienas pusē, jau aizvadīti vairāk kā 40 darba gadi. Patiesībā jau šķiet interesanti jauniešiem, jo nav tīrā, kā saka, bieži saka, plikā skriešana, bet ar interesi un dabā un pavisam kaut kas cits. Un parasti tas sazēdz, ka tomēr man izdevās atrast. tas bieži vien. Nu, Vestienā man gandrīz faktiski visi orientējas pa centru, tur, teiksim, tā sporta stundās. Līdz tek uz tam mestienieši startējot arī dažādu mērogu sacensībās, nereti gūstot arī vērā ņemamus panākumus. Kā atklāja sacensību organizatori, orientēšanās sports Madonas pusē ir ļoti iecienīts. Šobrīd uz mačiem, kas norit Madonas kausa ietvaros, ik otrdienu startējot līdz pat 150 dalībnieku. Un arī šoreiz, kā redzams, plaši pārstāvēti gan dažādi sagatavotības līmeņi, gan vecumgrupas. Kā tev gāja un kā tev patika? Labi. Bija grūti? Ļoti grūti? Bet tev bija kas palīdz? Jā. Kas bija visgrūtākais? Skriet. Un tā karte bija saprotama? Tu skriesi vēl un piedalīsies šādās sacensībās? Jā. Es varu no pašiem pirmsākumiem skrienu. Tā kā, nu, forši atpūt. Pēc darba atvēs izveidināt galvu, un ar kaut kādu savu fizisko visu laiku uzturēt. Lai visi brauc, pamēģina, atbrauc, te būs noteikti instruktors, kas pamācīs un tik uz priekšu. Es orientējos jau kādus gadus, 7 apmēram vai 8, un tā katru reizi, kad vien varu, tad piedalos. Tas ir sports visiem, jebkuram. Var jebkurš piedalīties bez ierobežojumiem. Bet kā tur ar tām visiem apzīmējumiem un visu nav ļoti grūti? Nu, to var iemācīties diezgan ātri un karti rokā un uz priekšu un viss notiksies. Iepriekšējā sezonā bija vairāk nekā 2000 starti, kas bija pa sezonu šeit Madonas kausa kārtās. Tāpat liela daļa iesaistās arī Latvijas kausa kārtās un Latvijas čempionātos startē. Un, protams, ir ļoti spēcīgi sportisti no Madonas novada, kas tiek arī Latvijas izlasē, starta Eiropas un pasaules čempionātos Latvijas izlasē sastāvā. Savukārt šis projekts, kā uzsver Gunārs, vairāk ir orientēts ar mērķi iesaistīt tik vienu, piedāvājot bezmaksas apmācības, kā arī īpašu Latvijas valsts mežu distanci, kas paredzēta iesācējiem. Latvijas valsts mežu vadība un uzskata arī, ka mežs nav tikai koki, kas paredzēti nocišanai, bet domāts arī cilvēkiem dažādām aktivitātēm, un tāpēc arī šis projekts aicinot cilvēkus dabā. Izkustēties distances speciāli plānots ne tikai atšķiras ar garumiem, bet arī to, ka tās īsās distances, kas mazākiem bērniem paredzētas, ir vienkāršākas, vieglākas. Ir arī iesācēja grupas distances, kas arī ir vienkāršākas. Un arī šī Latvijas valsts mežu distance ir iesācēja paredzēta tiem, kas šodien ir gatavi uzsākt nodarboties ar orientēšanos. Kopumā Madonas kausa ietvaros paredzēti 5 mežs ir tavs stadions posmi. Nākamais jau uzreiz pēc jāņem 25. jūnijā. Savukārt pavisam šo sezonu projektu ietvaros tiks īstenotas 30 orientēšanās sporta sacensības, nevien Madonā, bet arī Valmierā, Saldū, Siguldā, Daugavpilī un Jelgavā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.